Jau pirms kādu laiku jums stāstījām par valsts kancelējas izvērsto kampaņu, lai darbam valsts iestādēs piesaistītu Latvijas jauniešus, kuri šobrīd studē ārzemēs. Tagad kancelēja izsludinājusi jau otro pieteikšanos programmai, un tāpēc ir īstais laiks šķiet uzzināt, kādi ir līdzinējie panākumi. Jā, mums studijā ir pievienojies valsts kancelējas direktors Mārtiņš Krieviņš un arī programmas dalībnieks Kristaps Kalns. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Paldies, kā atnācāt. Kristap, varbūt jūs varat sākt ar savu stāstu? Nu, jā, tātad 2010. Gada septembrī aizbraucu uz Angliju uz studēt augstskolā, tātad uzreiz pēc vidusskolas absolvēšanas. Jau tajā laikā nebija tā doma tur palikt uz pastāvīgu dzīvi, bet gan iegūt šo te jauno pieredzi, lai būtu jauns izaicinājums, un tad vēlāk jau skatīties un atgriezties atpakaļ. Un tad jūs esat atpakaļ. Un tagad es esmu atpakaļ 50 gadus vēlāk, jā. Mārtiņa, atgādināsim, kā šī programma vispār notiek un kāda tad ir tās mērķis. Skaidrs, ka viens no mērķiem ir dabūt spējīgos jauniešus atpakaļ Latvijā. Nu, pirmām kārtām programma notiek jau otro gadu. Tas nav nekas jauns, nu jau jāsaka. Tas notiek valdības apstiprinātā reemigrācijas plāna ietvaros. Un mēs tiešām mēģinām dabūt jauniešus atpakaļ no ārvalstīm, dabūt labi izglītotus, talantīgus jauniešus darbam valsts pārvaldē. Izstāstāt, ko jūs piedāvājat jauniešiem? Tas, ko mēs piedāvājam jauniešiem, ir iespēja atgriezties dzimtenē, iespēja strādāt valsts pārvaldē un ar savu jaunības deksmi un enerģiju viņu mainīt un mazliet padarīt jauneklīgāku, ne tik birokrātisku, kā mums visiem liekas par viņu domāt. Un mēs piedāvājam arī salīdzinošu labu atalgojumu tam, kas valsts pārvaldē vispār ir iespējams. Kristaps, starp citu, jā. Kas tas ir? 1000 eiro pēc nodokļu nomaksas. Jā, tas ir šķiet diezgan labs atalgojums. Kristaps, kā jums šķiet? Atalgojums ir konkurētspējīgs, manuprāt, un viens no faktoriem, kas jauniešiem noteikti ir svarīgi, lai viņi zinātu, uz kurien viņi atgriežas, jo viņi jāņem vērā to, ka viņi pamet daļai savu dzīvi, kur viņi ir jau ārzemēs tajā laikā, un viņiem ir jāzina konkrēti, uz ko viņi atgriežas un kas šeit viņi sagrē. Vai tas ir vairāk nekā jūs pelnījāt Lielbritānijā? Noteikti nē. Tad kas jūs motivēja atgriezties? Tas galvenais burkāns, kā Krieviņa kungs iepriekš ir izteicies, ir tas, ka šī te vēlme atgriezties mājās. Es domāju, tas visiem jauniešiem ir šī te vēlme. Atgriezties mājās un to pavisam tā kārtīgi var saprast tikai tie, kas ir kādu ilgāku laiku padzīvojuši ārzemēs, varbūt vien paši vai kopā ar varbūt ar pāris draugiem, bet tas nekad nav tāpat kā būt kopā ar ģimeni, ar tuviem cilvēkiem un arī ar kopējo Latvijas sabiedrību, ka tu jūties daļa no valsts, teiksim tā. Ko jūs darat valsts pārvaldē? Kāds ir jūsu darbs? Šobrīd strādāju valsts administrācijas skolā, tātad mēs sniedzam mācību pakalpojumus valsts pārvaldē, lai apmācītu valsts pārvaldes darbiniekus un viņi varētu sniegt kvalitatīvus pakalpojumus Latvijas sabiedrībai. Konkrēti mani pienākumi ir saistīti ar informācijas tehnoloģijām. Tas ir dažādas lietas, sākot no infrastruktūras iekšējās līdz ar sistēmu izstrādi, plānošanu un šādām lietām. Ir ko noņemties? Ir noteikti ko darīt, jā. Mārtiņ, šī neapšaubām ir ļoti apsveicama programma, un tomēr daudzas Latvijas iedzīvotājs, viņas interesē jautājums, kāpēc šādu algu nevar maksāt vietējiem iedzīvotājiem? Nu, vietējiem iedzīvotājiem mēs arī varam maksāt. Ir kāpēc nav šādas īpašas daudz programmas? Kāpēc nav šādas vietējiem īpašas jauniešiem programmas vietējiem jauniešiem? Tāpēc, kad viņiem ir iespējas pieteikties uz vakancēm, un mēs redzam, ka vakances gan ministrijās, gan padotības iestādēs ir pietiekoši daudz, tie ir no 8% līdz 10%, kur tad visi ir laipni aicināti pieteikties. Diemžēl tas, ko mēs redzam, ir, kad nevienmēr konkursos piesakās kaut vai viens kandidāts. Bet vai tad atalgojums būtu tāds pats, kā saņem šie jaunieši? Atalgojums būtu atbilstošs tam, ko nosaka mums atlīdzības likums. Atalgojuma problēma ir viena no problēmām valsts pārvaldē, taču mēs nevaram atrisināt pilnīgi visas problēmas uzreiz. Mums no sākuma, kā mēs kaut kādu mēnesi atpakaļ ar jums runājām, ir jāsamazina štata vietas kopumā valsts pārvaldē. Un tad no ieekonomētās naudas mēs varam arī pacelt atalgojumu. Pavisam īsi, kā iespējams pieteikties jau otrai programmas daļai tagad? Jāiet uz valsts kancelējas un valdības mājaslapu mk.gov.lv, tur jāatrod stažieru programmu un jāizpilda visas nepieciešamās ailītes elektroniski. Un Kristap, pavisam īsi, jūs nākotnes saistīt ar Latviju? Noteikti, pavisam noteikti. Super. Tad arī jautāšu jums novēlēt kaut ko Latvijas dzimšanas dienā abiem.
Es domāju, iepriekšējā sižetā jau ļoti labi pateica, kad novēl visiem vairāk sapratni, atbalstīt vienam otru un tādā garā. Tu turpināt. Es novēlētu Latvijai to, lai mēs būtu tik stipri, cik mēs katrs esam stipri, un lai mēs tomēr visi ikdienā atcerētos par mūsu dzimteni un strādāt viņas labā.